Hei, mani sauc Viktors, un es turpinu video par formām, jo ir vēl dažas lietas, par kuram gribu izstāstīt. Un tā, to, ko mēs jau bijām apskatījuši, ir sekojošs rezultāts, bet es tev pievienošu papildus kodu. Mana raksta vietnē test4u 1SLV ir raksta beigās vēl dažādi noderīgi piemēri. Un tā, redziet, select, kā ievietot select mūsu formā. Tad sintakse ir sekojoša. Tad pirms forma aizverošais vēl iekopēšu select, iekopēju, un tā skatāmies rezultātu. Parādījies select. Un te ir dažādas vērtības. Un, ja skatīties to sintaksi, tad select definē tieši to izvēlni. Te ir dažādas vērtības, kuras arī tiks izmantotas pēc tam. Tā. Un ko mēs izdarīsim? Mēs ieliksim BR, vēlreiz iekopēsim to pašu, un te ierakstīsim multiple. Multiple tas nozīmē vairākas iespējas, ko var izvēlēties. Un te jūs redzat vēl, un var spiežot podziņu kontroli, var dažus no tiem izvēlēties, vai tieši tos, kurus mums vajag. Protams, ka tas neizskatās mazliet tā, kā vajag. Pēc pogas mums būs pēc selecta. Tā, saglabājam, atjaunojam. Un redziet, mums ir dažādi. Un vēl ir tā iespēja, lai, piemēram, kāda vērtība jau būtu izvēlēta pēc noklusējuma, tad te option value, kur mēs rakstam, jāpieraksta selected, saglabājam, atjaunojam. Un te dažreiz tas mazliet ar formām ir tā dīvaini, ka vajag vēlreiz atvert, un redziet, te jau Audi ir izvēlēts. Tā. Un vēl arī svarīgais formas elements, tas ir teksta arēja, kur mēs varam ievadīt lielāku teksta bloku. Sintakse ir sekojoša. Tā. Atkal kaut kur iekopējam to teksta arēja. Rows un kols, tas nozīmē rindu skaits un kolumnu skaits. Saglabājam, atjaunojam. Redziet, tagad arī teksta arēja mums ir pieejams mūsu formā. Tā. Un te jūs gribat to parametru nodot apstrādes failam, kas ir norādīts pašas formas sākumā. Pašas formas sākumā ar atribūtu action ir attēlots apstrādes fails. Un te ir interesanti, var pamēģināt pierakstīt http v3schools.com. Tā. Pēc teksta arēja mums arī jābūt pārēj uz nākošo rindu. Un te vajag noteikti teksta arēja iedot nosaukumu. Tā, saglabājam, atjaunojam. Un pamēģināsim kaut ko ievadīt. Mēs varam nosūtīt datus.
Nu jā, nestrādā, jo tā apstrāde tā nestrādā īsti. Bet, lai redzētu, kā tā apstrāde strādā, vēl ir iespēja tur nosūtīt formas datus uz e-pastu. Bet, ja jūs vēl no to uzzināt, tad man rakstā, tur, kur vairāki piemēri, te ir piemērs nosūtīt e-pastu no formas. Tas nozīmē, ja jūs nospiedīsiet pogu nosūtīt, tad tiks atverts e-pasta programma, kas ir jūsu sistēmā pēc noklusējuma. Pagaidām mēs izdarīsim tā. Saglabājam. Un pamēģināsim tagad nosūtīt datus. Atkal viņš mēģina pavērt vaļā. Dažreiz ir tā, ka tā lapā jāatver no jauna, jo redziet, visādi mērķis ir tāds, ka mēs nosūtam apstrādēji, un te mums norādām, kāda bija vārds, uzvārds norādīts, passwords, vehicle, un arī te redziet to tekstu arī, tas bija man svarīgi parādīt, ka teksts arī nosaukumu ar my name tika nodots šitāds rezultāts. Nu tā, paldies par uzmanību!